Pēc divu gadu plānošanas, projektēšanas un artefaktu vākšanas ir finišējis Latvijas un Lietuvas pierobežu sadarbības programmas projekts Pirmā pasaules kara mantojuma un ekspozīcijas izveide ar mērķi piesaistīt apmeklētājus pierobežā. 1. martā durvis vēra jaunizveidotais Pirmā pasaules kara muzejs Medumos, aicinot klātesošos iejusties seno vēstures notikumu atmosfērā. Tradicionālās svinīgās lentītes vietā tika pārgriezta dzeloņa stieple, tādajādi simbolizējot kara beigas, bet nogrieztais stieples fragments pārtapa sirsniņā, kas nodots muzejam glabāšanā. Atklāšanas pasākumā tika uzsvērts, ka muzejs izveidots laikā, kad Eiropā plosās karš, un arvien vairāk kļūst redzams, ka daļa sabiedrības neizprot kara iemeslus, jo nezina vēsturi. Tāpēc jau īpaši svarīga ir muzeja loma sabiedrības izglītošanā. Pirmā pasaules kara laikā Latvijas un Lietuvas teritorijā vairākus gadus atradās frontes dzīvības un nāves līnija. Tās abās pusēs tika būvēta sarežģīta nocietinājumu sistēma ar ierakumiem, tranšajām un bunkuriem. Tūkstošiem karavīru cīnījās un krita sīvās kaujās, par ko liecina neskaitāmie kritušo karavīru apbedījumi. Augšdaugavas novada Demenes, Sventes un Medumu pagasta mežos līdz mūsdienām ir saglabājušies ļoti daudzi vācu karavīru veidotie betona bunkuri, iespaidīgas lielgabalu un munīcijas novietnes, nebeidzami ierakumu līkloči. Pirms 8 gadiem pašvaldības iestāde taka izveidoja turisma maršrutu pa Pirmā pasaules kara bunkuriem. Līdzīgu maršrutu Lietuvā izveidoja arī Zarasu turisma un informācijas centrs. Dažus gadus vēlāk radās ideja uzrakstīt kopīgu projektu, lai minētās aktivitātes ļautu pasniegt daudz augstākā līmenī. Lielu impulsu deva tas, ka dabā ir sastopami ļoti daudz Pirmā pasaules kara gan ierakumu, gan bunkuru. Un pa šiem tam bunkuriem, protams, radās interese pastaigāt, kaut ko atrast, ja, un atrast var diezgan daudz, ja, un tāpēc arī vietējie iedzīvotāji, kolekcionāri jau sākuši jau savas privātu kolekcijas, ja, un kamēr vēl šādi artefakti ir pieejami, arī radās, jau sākām veidot ekskursijas pa šiem te bunkuriem, bet radās doma, ka vajag mazliet attīstīties tālāk, izveidot muzeju. Muzejs izveidots ēkā, kur agrāk atradās Medumu skolas darbnīcas. Ēka jau sen tika apsaimniekota un atradās sliktā stāvoklī. Piesaistot pārrobežu projekta un pašvaldības finansējumu, izdevās renovēt ēku un izveidot ekspozīciju, kuras apskate nav vienīgais piedāvājums šajā projektā. Var apskatīt gan atsevišķi muzeja ekspozīciju, gan arī mums ir izstrādāts maršruts, kurā var iziet pa Pirmā pasaules kara bunkuriem Lietuvas un Latvijas teritorijā apmēram 100 km garā maršrutā. Bet kopā ar muzeja darbinieku šo maršrutu var arī saīsināt atkarībā no iespējām, laika ietilpības un citām vietām, jā, transporta. Tāpat tiks piedāvāti arī velosipēdu noma, ja? Nu, var arī ar saviem, protams, velosipēdiem izbraukt, izstāsta, kur ko var redzēt dabā un iziet muzeju. Muzeja atklāšanas dienā klātesošie varēja nobaudīt kara lauka virtuvi, sātīgu putru un siltu tēju. Iespējams arī turpmāk apmeklētājiem būs pieejams ēdināšanas pakalpojums atbilstoši muzeja tematikai, piesaistot pakalpojumu sniegšanai vietējos uzņēmējus. Par Pirmā pasaules kara notikumiem daudz var pastāstīt Medumu pamatskolas vēstures skolotāja Miropija Petkune, kura pirms vairākiem gadiem skolā izveidojusi muzeju ar 4 ekspozīciju zālēm, lai skolēni varētu daudz labāk iepazīt sava novada un valsts vēsturi. Vēstures stundas viņa vada arī pie kara laika bunkuriem un ierakumiem, bet tagad vadīs ekskursijas Pirmā pasaules kara muzeja apmeklētājiem. Muzejā mēs varam piedāvāt dažādas aktivitātes un es ceru, ka cilvēkiem iepatiks. Viņi stāstīs pārējiem cilvēkiem un brauks pie mums, skatās. Vot tāda veida, mana vīzija ir tāda, ka muzeja ir nepieciešama, lai cilvēki zinātu, ka karš nav izklaide, ka karš tā ir slikti, ka karš nesa tikai postojumus saboja gan cilvēku attiecība, gan ekonomiku, gan kultūru. Pirmajā ekspozīciju zālē viesi tiek iepazīstināti ar Medumu vēsturi, kas bijusi gana bagāta un liecina, ka Medumi bija attīstīts stūrītis Latvijā. Te draudzīgi sadzīvojuši dažādu tautību ļaudis, kopa savas saimniecības un cēla labklājību līdz brīdim, kad sākās karš.
otrajā zālē, protams, mēs stāstīsim par visām tam grūtībām kara laikā. Varam pastāstīt par to, kā izskatījās frontes līnija, ko ēda karavīri, kā atputās, kā notika karavīru ikdienā. Pajust sajust to atmosfēru. Viena no emocionāli iespaidīgākajām ir ekspozīcijas daļa ar krievu armijas bunkura imitāciju. Šeit fonā skan šāviņi un sprādzieni, bet uz ekrāna aizņirpa ainas no spēlfilmas Dvēseļu putenis. Kāpēc krievu tranšējas tikai tāpēc, ka vāciešu bunkurus no dzelzbetona mēs varam satiekt un parādīt dabā, bet krievu bunkuri nav saglabājušies tikai tāpēc, ka tie bija no koka, nu tad muzejs piedāvā pabūt arī krievu bunkuros zemniece un pirmajā navējušā līnijā viņi varēs pabūt. Redzēt, dzirdēt, sajust to atmosfēru. Pēc tam katrais apmeklētājs var izdarīt secinājumu, ka karš tā ir, ka kara rezultāts ir nāve. Gan uz muzeja izkārtnes, gan pie ārdurvīm dzeloņstiepļu vāzē un citviet muzejā var redzēt sarkanas magones. Vēsturniece skaidro, ka šie ziedi simbolizē kritušo kareivju dvēseles un atgādina ikvienam, ka kareivji guļ zem zemes, lai mēs varētu dzīvot uz šīs zemes. Projekta gaitā ir izveidota Pirmā pasaules kara ekspozīcija arī Turmantā, Lietuvā, kas apmeklētājiem durvis vērs 17. martā.